Re, viss ēters ir te! Bet Saeima šodien noraidīja opozīcijas deputātu pieprasījumu izteikt neusticību satiksmes ministram Tālim Linkaitam. Opozīcijas deputātu ieskatā ministram ir jāuzņemas atbildība par nespēju nodrošināt iedzīvotāju vajadzībām atbilstīgu sabiedriskā transporta pakalpojumu sniegšanu reģionālās nozīmes maršrutu tīklos. Un turpinamā dar Līcīte. Opozīcijas deputātu pārmeta ministram nespēja panākt, lai maršrutos ārpus Rīgas regulāri tikti nodrošināts sabiedriskais transports. Pēc deputātu aplēsēm, koši 1. Jūlī, neesot izpildīt vismaz 280 reisi, kas ir ietekmējuši 16 000 pasažieru pārvietošanās vajadzības. Un vai mēs esam dzirdējuši kaut vienu risinājumu šai problēmai, kaut vienu no ministra, kaut vienu izlēmīgu rīcību? Dievs ar viņu, lai ministrs strādā. Bet kāpēc atbildīgie ierēģi turpina darbu? Patiesībā, manā skatījumā, autobusu satiksme reģionus aizgājusi pašplūsmā. Nu, neko tādu nozare nav piedzīvojusi. Un tieši uz satiksmes ministru Tāli Linkaitu gulstas galvenā atbildība. Linkaita partijas biedra debatēs uzsvēra, ka ministra demisijas pieprasījums neesot pārsteigums, jo pirmo reizi satiksmes ministrija nav pasūtījuma galds. Protams, ka Lemberga partijā ir šoks. Un saka, ko mēs vēl varētu tādu nelietīgi izstrādāt? Nu, protams, ka mēs varētu pieprasīt labu strādājošu ministra demisiju. Satiksmes ministrs no tribīnes pauda, ka viņam esot amatā ir sakārtoti valsts ceļi vairākus simtu kilometru garumā. Tāpat ir uzsākta metodiska veloceļa izveide, veikt uzlabojumu vilcienu struktūrā un ieviesti jaunāki autobusu un attīstīt citi sabiedriskā transporta veidi. Pie tā arī strādājam, lai mums pakalpojums būtu paredzams un uz to varētu paļauties. Un mēs esam tik tālu tikuši, ka Ogres un Aizkraukles novados šī situācija vairāk nav. Situācija ir normalizēta. Par demisijas izteikšanu ministram balsoja 28 deputāti pret 51, bet atturējās divi. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.